uzmanība Elbi Florbola līga šodien no Liepājas olimpiskā centrā. Šodien laukuma saimnieki uzņems Ogres Vilkus. Spēlē profesionālās un vārti. Par to nedaudz vēlāk. Un Liepājnieki atklāja vārtus, atklāja rezultātu šajā spēlē. Pirmā perioda, 11. Minūte. Laba priespēle, gols. Mārtiņš Vējš, ļoti laba. Šķiet bušs tas bija, kas izdarīja perfektu priespēli Mārtiņam Vējam. Bušs. Ieraudzīt partneri, perfekta piespēle un tuvējā augšējā stūrī. Mārtiņš Vējš būs otros vārds šajā spēlē, panākot jau 2-0. Protams, neizpalika. Sports centras televīzija ļoti plaši rādīja Euro Floorball kausu un... Kamēr stāstījums par Euro Floorball kausu, tikmēr rezultāts kļūst 3-0. Aktivitāte, šis spiediens trešās trešdaļas sākumā Deva Augļus un komandas kapteins Ričards Deivids tiek apsveikts. Jā, nu, nedaudz varbūt kurioris gols. Kurš florbolisti piespiež daļai kļūdīties ogrēniešiem Bušs. Spēcīgs raidījums! Un vārti. Atkal Bušs. Atrad partneri. Un labi piespēle uz tālo malu. Redzam, labs apvešanas manevrs. Filigrāna piespēle. Un Mārtiņš Vējš. Uz savs otros vārts šajā spēlē. Nu, šeit kļūdās. Vārti! Padomju laikos šādi goli saucās par olimpiskajiem. No augšējā pārlikņa vārtos pats Gints Siliņš. Liepājas florbola leģenda. Būs piektos vārtus. Kļūdījās ogrēnieši savā aizsardzības zonā. Nu, pirmos divus Mārtiņš Saulītis atvairīja. Bušs. Oi, kas pa Buša reids. Nu, šeit jābūt noraidījumi. Tā ir aizturētās soda laikā. Noraidījumi nebūs. Un Levalds. Būs vārtus. Nu, ļoti labi nospēlē Bušs. Fiziska spēle. Nav ko noliekt un... Kapitulē arī Mārtiņš Saulītis. 6-1. Ar savu centību tomēr viesi panāk. Vienus vārtus. Protams, pelnījuši bija. Un ļoti skaists vārtu guvums. Savu nākamo mājas spēli aizvadīs jau rīt. Šajā pašā laikā pulkstens sasuksos 0-0. Un šeit moments viesiem. 2-6. Gols. Nu, protams, negribētu domāt, ka Ogres spēle atspēlēt. Varētu atspēlēties. Liepājniekiem būs jādodas uz... Un vārti! Tamēr es skatos, ar ko pēc tam būs jāspēlē Bušiem. Tikmēr Liepājnieki atbild ar 7. Gūtiem vārtiem. Siliņa piespēle Levaldam. Nē, Siliņam nav piespēle, tikai Levaldam. Un... Atklāts florbols mums turpinās. Trešie gūtie vārti arī Ogrei.
pusminūte varēja būt pagājusi Liepājiem gūtajiem vārtiem. Ātra atbilde un 7-3. Pēdējās sekundes mums šajā mačā. Un šeit tās spēka paņēmiens. Ja tāds vispār ir atļauts floorbolā, bet nu, izskatījās ļoti efektīvi. Mazākumā, bet ogres aizsardzības zonā Liepājnieki cīnās. Un neuzspēja. Līdz ar fināla svilpi ogres floorbolisti gūt vārtus. Mačs noslēdzies Liepājā, Liepājas olimpiskajā centrā. Kurši Ekovalis ar 7-3 pārliecinoši pārspēja Ogres Vilkus.